Veicot vienu no sarežģītākajām operācijām pasaulē, Stradiņas slimnīcas mediķi dāvājuši otru iespēju kādam jaunam vīrietim ar diagnozi plaušu hipertenziju. Operācijas laikā pacienta ķermeņa temperatūra samazināta līdz 18 grādiem un divreiz uz 20 minūtēm apturēta asinsrite. Pasaulē līdz šim veiktas tikai aptuveni 5000 šādu operāciju, un kardiologs Andris Skride norāda, tas bija liels izaicinājums un risks, bet veiksme bija mediķu pusē. Pēdējā laikā bēdīgi slavenajā Stradiņas slimnīcas 32. Korpusā par spīti ugunsgrēkam vēl joprojām glābi dzīvības. Īsi pirms ugunsgrēka šeit pirmo reizi Latvijā tika veikta viena no sarežģītākajām operācijām pasaulē. Jau šonedēļ pacients devās mājās pats savām kājām. Jurijam šobrīd ir 31 gads. Dzīve izmainījās pirms 5 gadiem izskanot diagnozē plaušu hipertenzija. Jaunajiem vīrietim pulmonālajās artērijās bija izveidojušies trombi, todēļ asinis netika uz plaušām, izraisot pastāvīgu skābekļu trūkumu. Diagnoze plaušu hipertenzija ir smaga tādā ziņā, ka pacients faktiski ir gandrīz guļošs. Viņš nevar dēļ elpas trūkuma noiet vairāk kā 10-20 metrus. Kardiologs Andris Skride stāsta, spiediens labajā sirds kambarī pusim bija 5 reizes augstāks par normu. Pie šādas diagnozes atlicis maksimums gads. Zāles, ko mēdz izmantot šādos gadījumos trombu šķīdināšanai nelīdzēja, vienīgais glābiņš – operācija. Tāda, kāda Latvijā vēl nebija veikta. Tagad Skride saka, bija droši, ka izdosies, tomēr mirstības risks šādām operācijām ir 5-8%. Ārsts atzīst, mūsdienām tas ir milzīgs. Nevēl šādas operācijas pasaulē veic reti kur. Polijā ir viens šāds centrs, Vācijā un ASV arī pa vienam. Mūsu gadījumā izvēle ir bijusi pareiza. Pacients jūtas labi pēc operācijas. Visi rādītāji, gan kardiogramma, gan sirds ehokardiogramma ir uzlabojušies faktiski. Šī te plaušu hipertenzija ir izzudusi vispār. Operāciju unikālu padara fakts, ka tās laikā pacienta ķermeņa temperatūra tika samazināta līdz 18 grādiem un vairāk kārt tika apturēta asinsrite. Mums ir jāredz plaušu artērijas. Viņās, ja plaušu artērijās plūst asinis vai nāk no otras puses asinis, nevar redzēt, ko operēt. Operācijas laikā pilnībā tiek apstādināta cilvēka ķermeņa asinsrite, arī mākslīgā asinsrite tiek apstādināta. Lai varētu operēt plaušu artērijas, un ķermeņa temperatūra tiek pazemināta, lai neciestu smadzenes. Operācijas laikā pacienta asinsrīte apturēja 2 reizes pa 20 minūtēm. Kopumā tā ilga 7 stundas. Latvijā katru gadu vajadzētu 10 līdz 20 šādas operācijas. Tagad maisam gals vaļā, bet īstenot tik daudz tāpat nebūs iespējams. Ārsts skaidro, būs jāvērtē, kuram pacientam lielākas atveseļošanās iespējas. Paredzams, ka Jurijs atlabs pilnībā turklāt visai strauji. Pēdējo laiku jau neizēju ārā. Bija grūti elpot, bet tagad jau staiguju pa ielu. Daudz labāk jūtos. Gribu uz darbu atkal strādāt. Tagad domāju par jaunu profesiju. Ir jau kādas idejas? Jā, kaut kas ar datoriem. Tagad par šo laiku droši vien daudz sanās ar... Jā. Sēžu mājās pie datora. Šodien mājās? Jā. Un ārā iesi pats? Protams. Iešu pats. Jurijs tagad saka lielu paldies ārstiem. Operācijās piedalījās daudz speciālistu, atbrauc arī profesors no Polijas. Sākotnēji apsvērt iespēju operēt Polijā vai Anglijā, bet mūsu ārsti vēlējās iegūt pieredzi, lai turpmāk šādas operācijas notiktu arī Latvijā. Anete Bērtuli, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.